Re, viss ēters ir te! Ir jāvienojas par svarīgāko pakalpojumu pieejamību pašvaldībās, tīkla izveidi, finansēšanas kārtību un finansēšanas kārtības maiņu. Tā šodien tiekoties ar pašvaldību vadītājiem uzsvēra atbildīgais ministrs Māris Sprindžuks. Viņš arī pieļauj likuma grozījumu izstrādi, lai pēc iespējas ātrāk atjaunotu Rīgas pilsētas attīstības plāna darbību. Turpina Madara Līcīte. Pašvaldību vadītājiem un ministram jāveido kopīga diskusija platforma par būtiskāko pakalpojumu pieejamību pašvaldībās, lai vietējiem iedzīvotājiem būtu iespējams pēc iespējas vairāk jautājumu atrisināt savā vietvarā. Tā iepas īstenot ar savām iecerēm ministra amatā, atklāja Māris Sprindžuks. Jā, ir e-pakalpojumi, ir vienotie klientu centri, kas ir veiksmes stāsts. Nav daudz Eiropas valstu, kas šādu modeli ir izveidojuši, bet skaidrs, ka daudzi sarežģītākie pakalpojumi nav attīstījušies. Kadastra lietas, arī būvniecības procesa, ēku nodošana eksploatācijā. Jūs visi zināt, kāds ir lietu stāvoklis, un šeit, acīm redzot, regulējums ir pārāk neelastīgs, stingrs, un ir jānāk pretīm iedzīvotājiem, lai to padarītu vienkāršāk, ārtāku un nesarežģīt dzīvi. Kopīgās sarunās esot jāvienojas par izglītības iestāžu un veselības pakalpojumu tīklu, sociālajiem pakalpojumiem, sabiedrisko transportu un citiem jautājumiem. Sanākušie pašvaldību pārstāvi interesējās par dažādām sava novada aktualitātēm. Loģisks jautājums no Rīgas skatoties par teritorijas attīstības plānu. Kā jūs saskatāt, kā mēs tālāk varam virzīties attiecībā uz šo? Ja mēs gribam to darīt strauji, tad to būtu jādara caur Saeimu, tātad vai komisijai vai pieciem deputātiem iesniedzot grozījumus. Un to var izdarīt dažu mēnešu laikā, un Rīga faktiski atgrieztos pie normālas investīciju vides. Viens pilnīgs satrauc pašvaldībām ar vienu pieaugušie izdevumi. Ventspils pašvaldībai iepērkot elektroenerģiju uz gadu, tagad līdz 31. augustam tarifs ir mainījies no 4,2 uz 20,3 centiem par kilovatstundu, un faktiski visas elektrības daudzums, ko mēs iepirkām, ir sadārdzinājis par 3,2 miljoniem. Ministri ieskatā, būtiskas sarunas esot nepieciešams saistībā ar zaļā kursa prasību ieviešanu. Tas būšot milzīgs izaicinājums, kas skars katru Latvijas iedzīvotāju. Ministrs atzīmēja arī nepieciešami mainīt pašvaldību finanšu sistēmu un attieksmes maiņu. Viņa prāt, šobrīd Latvijas ekonomika neaug, un lai to mainīt, Latvijas pašvaldībām ir jākļūst par vietām, kur top darba vietas un tiek veidota vide ražošanai un pakalpojumiem. Pašvaldībām šajā virzienā esot jāstrādā vairāk. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.